manis, steidzies man palīdzēt, kungs, mana pestīšana. Ar šiem vārdiem iesākam šo svēto misiju šajā svētdienā, un tiešām lūdzam, lai Dievs ir pie mums, lai Dieva klātbūtne mums ir līdzās, un kā arī mēs paši spētu ikdienas piedzīvot šo Dieva klātbūtni, būt viņa žēlastībā un iet šo ticības dzīves ceļu. Tāpēc arī visi sākumā lūksim, lai Dievs svētī šo ūdeni, ko mēs lietojam mūsu kristības piemiņai, lai Dievs mūs garīgi atjaunot, ka mēs paliktu uzticīgi svētajam garam, ko esam saņēmuši kristībā. Visvarenais mūžīgais Dievs, tu esi licis lielens uz tādu dzīvību, kalpot dzīvībai un mūtu līdzeklis arī kreciem svētīšanai un pestīšanai. Mēs tevi lūdzam, svētīšu ūdeni mūsu garīgajam stiprinājumā, atjauno mūsu savu žālstību un pasargā no jaunu.
Tad mēs jūs lūdzam, brāļi, lai jūs vairāk ātri nesāktu pašaubīties savā prātā un nenobijotos nec no gara, nec vārta, nec no šķietami mūsu rakstītas vēstules, it kā kunga diena būtu jau klāt. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ļoti Dievs grib redzēt mūsos, ko labo, ko viņš radīja.
tāpēc arī ļoti svarīgi ir apcerēties to, ka Dievs ir visu radījis, viņš ir visu radījis labu. Un to, ka Dievs ir ļoti žēlsirdīgs. Un, protams, bez šaubām cilvēka grēks ir tas šķērslis Dieva žēlsirdībai. Bet Dievs vienalga aicina cilvēku uz atgriešanos. Dievs vienalga tic, ka cilvēks var atgriezties, ka cilvēks var mainīt savu dzīvi. Skaists piemērs šodien ir evaņģēlijā, kur mēs dzirdam par to, kā Jēzus iet garām kādam ciematam, iet caur šo ciematu un sastopas ar muitnieku vārdā Zakejs. Zakejs, kurš ir muitnieks, muitnieku priekšnieks un bagāts cilvēks, viņš gribēja redzēt Jēzu. Dzirdējam arī to, ka šis Zakejs bija maz auguma, viņš uzkāpa tajā kokā, lai viņš varētu tikai ieraudzīt Jēzu, lai viņš redzētu to Jēzu, par kuru visi runā. Un viņš tomēr uzkāpa kokā, lai varētu redzēt Jēzu. Proti, viņš izdarīja visu, kas ir viņa spēkos, lai viņš varētu ieraudzīt Jēzu. Un Jēzus viņam viņu pamanīja, Jēzus viņam lika saprast ne tikai to, ka Jēzus viņu ir pamanījis, bet lika viņam saprast to, ka Jēzus arī šodien molēts ieiet viņa namā, ieiet viņa mājās. Un tas nozīmē to, ka Jēzus ne tikai redzēja to labo nodomu, kas bija Zakeja sirdī, bet Jēzus arī vēlējās ieiet viņa paša dzīvē, ieiet Zakeja dzīvē un to pārveidot. Pat to pārveidot un to darīt labāk. Zakejs, kurš bija grēcinieks, tika apšāpts. Viņam tika dota jauna iespēja, un viņš bija arī gatavs atlīdzināt to visu netaisnību, ko viņš bija izdarījis citiem cilvēkiem. Un tāda lūk ir Dieva žālsirdība. Dieva žālsirdībā tiek parādīts tas, ka Dievs ir ļoti labs. Arī neskatoties uz to, ka cilvēks mēdz pagriezt Dieva muguru. Arī neskatoties uz to, ka Dievs, ka cilvēks neievēro to, ko Dievs no viņa prasa. Bet Dievs grib, lai cilvēks maina savu dzīvi. Protams, Dievs negrib, lai cilvēks paliek tādu grēcinieku, kāds viņš ir bijis visu laiku, lai viņš turpina to darīt. Jo arī Zakejam viņš nesaka, ejam turpina darīt to, ko tu esi darījis. Nē, Zakej, viņš arī aicina, lai Zakejs novēršas no tā grēka, lai novēršas no tā nepareizā ceļa, uz kura viņš visu laiku ir bijis. Kur viņš laiku ir gājis. Un arī mums Dievs aicina būt žēlsirdīgi. Jo, kā es sākumā minēju, ka Dieva žēlsirdība ir tā, kas pieceļ cilvēku dara sitā. Un Dievs arī grib, lai mēs viens pret otru esot žēlsirdīgi, arī viens otru stiprināt. Palīdzētu varbūt arī par piecelties tajos brīžos, kad ir smagāk. Un savā laikā svētais pāvests Jānis Pāvils II ir teicis, ka draudzes un kristiešu kopienas, kristieši ir tie, kuri nes Jēzus vārdu. Proti kristietis ir tas, kurš iet Jēzus vārdā, iet caur ciemu, satiek cilvēkus un aicina viņiem mainīt viņa dzīvi. Un proti kristietis šodien ejot Jēzus vārdā, tajā vidē, tajā sabiedrībā, kur viņš šodien atrodas, arī viņš ir aicināts tāpat kā Jēzus, uzlūkot kādu Zakeju, uzlūkot kādu cilvēku, kuram vēl ir jāatgriežas pie Dieva, un parādīt viņam savu žēlsirdību, parādīt viņam savu laipnību, jo Dievs ir laipnis, Dievs ir žēlsirdīgs. Un tieši Dievs ir tas, kurš mums māca, kā mums būt žēlsirdīgiem. Jo ieraugot Zakeju, Jēzus kā pret viņu viņš izturējās. Viņš neteica viņam, lūk, tu esi grēcinieks, tu esi tāds un šitāds. Viņš viņu nelamāja. Viņš netāpāja uz viņas sāpīgajām varžacīm. Bet viņš pievērsās viņam ar laipnību, ar mīlestību un iegāja viņa namā. Un tāpat arī Jēzus aicina, ka mēs pēc tāda paša piemēra uzlūkot otru cilvēku. Būtu žālsirdīgi, ka būtu cilvēku. Jo ir kāds piemērs, kas man uzrunāja pēdējās dienās vienā internetā,
paņem vienu nagu no šī maisa un liedz ar koka sēru. Un katru reizi, kad ienāk šī nuskus, tad iedzer nagu vienkārši. Un tad pirmajā dienā, viņš esot jau par 3-40 nagos iedzīst tajā koka sētā, un nākošajā dienā jau mazāk, tad viņš sapratis, ka daudz vieglāk ir nomierināties, savaldīties nekā sist to nagu tajā žogā. Un tad pienāca vienreiz tāda diena, ka veselas dienas laikā viņš man nesadusmojās ne uz vienu cilvēku, nebija dusmīgs, un tad viņš ar tādu lepnumu aizgāja pie savu tēvu un teica, ka nu, būtu tagad ir pienācis tā diena, viņš ne uz vienu nav sadusmojies un vienmēr ir savaldījies. Un tad tās teica tā, un tagad, kad esi mierīgs, tad izvaldus visu tā snaga sāra. Un tad viņš tā daudzās snagas, ko viņš tad bija sanagojis, tilk ārā no sētas, un tad, kad visas jau ir izvilcis, tēvs viņa atkal paaicināja pie tās koka sētas un parādīja uz tām, nākot caurumiem. Redziet tie caurumi, viņi bija naglā, tagad tu naglas esi izdils, tad caurumi paldiem. Saka, tāpat ir arī tad, kad tu esi dusmīgs, vai sadusmojies, vai nelabi izturies pret citiem cilvēkiem, kas ir tāpat. Tu iedzer viņā to naglu, vai savu palūdz viņam piedošanu, bet tā nagla bērna paliek. Un tāpēc arī tas ir tāds kā piemērs aicinot arī mums attiecībās pret citiem cilvēkiem, es par žēlsirdīgiem tomēr izvēlēties neatsāpīgus rētu, bet pēc ieņķis paraugu pievērties ar tādu cilvēku cilvēku laipnību, ar mīlestību pret viņu un censties izdarīt visu un cik vien iespējams labi arī šajās attiecībās ar otro cilvēku. Un tas ir tas kristiešu pienākums. Tāpēc lūksim ar otrā lasījuma vārdiem, kuriem apustus uzrunā, lai Dievs mūs darītu mūsu aicinājumu cienīgus, jo kristieša aicinājums tas ir aicinājums mūsu žēlsirdīgam pēc Jēzus paraugam. Un tāpēc arī attiecībās otru cilvēku vienmēr meklēsim cilvēkā labu, jo slikto ieraudīt otrā cilvēkā nav grūti. Pamanīt viņā slikto nokritizēt viņu Krista apsūdzībā, bet viņu tas jau nav grūti, ko mēs ļoti ātri varam darīt. Bet ieraudzīt kaut ko labu, ar žēlsirdību laikiem izturēties pret viņu, kas jau prasa par mums nedaudz lielākas pūles. Tāpēc lūksim, lai Dievs palīdz mums īstenot šīs pūles, būt žēlsirdīgiem pēc Jēzus paraugu, tāpat arī, protams, pašiem piedzīvot šo žēlsirdību šajā Dieva žēlsirdības gadā, kur pāris Francisks ir izsiminājis. Arī pats pāris Francisks mums ir kā tāds labs piemērs, kā piedzīvot šo Dieva žēlsirdību tālāk no citiem, lai Dievs to mums sveitī un palīdz. Amen. Tagad kājās stāvot un iznāsim Dievu mūsu ticību. Es ticu uz Dievu, Thank you.
mūsu pāvestu Francisku un visiem bīskapiem, lai Dievs viņu svētī un dāvā savu vadību viņu kalpojumam. Mēs tevi lūdzam.
ļaujot mums saņemt mantojumu kopā ar taviem izredzētajiem,
palīdz pastāvīgi aizpildīt pie tevis. Mēs tevi lūdzam, kungs, lai šis mums izlīgu konkuris nes visai pasaulē mieru pestīšanu. Stiprini ticībā un mīlestībā visu savu baznīcu šīs zemes gaitās, savu kalnu mūsu pāvestu Francisku un mūsu bīskapu Zbigņevu, visus bīskapus un garīdzniekus, kā arī savu kalnu mūsu apviences. Esi labvēlīgi savai saimē, kas ir nākusi pie tevis apūkšanā, vēl pie sevis labais dārds arī posilu bērns, kas ir tālu no tevis, bet mūsu nomiršos brāļus un visus, kas tavā žēlastībā izdarši no šīs pasaules. Uzņem savā valstībā, kur arī mēs ceram nopļūt, lai vienmēr skatītu tavu godību, caur Jēzu Kristu mūsu kultu, caur kultu pasaulē dod visu labo. Es jums atstāvēju mieru, es jums nodu savu mieru, raugies ne.
Tā būs šās